Tagad aicinu sniegt savu priekšlasījumu Dainai Robežniecei, Finanšu ministrijas konsultantei nodokļu politikas likumdošanas koordinācijas jautājumos. Un Dainas tēma ir galvenās izmaiņas nodokļu jomā eiro ieviešanas periodā. Lūdzu. Jā, labdien. Cienījumie interesanti, klausītāji, skatītāji. Tiem, kas ir pieslēgušies nu pat un nav dzirdējuši to, ko es nu pat stāstīju par grāntu arī manu kolēģi Jarta Priede, es dažas lietas iespējams atkārtošu viņu zināšanai, jo kopumā ņemot, protams, eiro ieviešana katrā jomā ir ar savu specifiku, bet tomēr ir galvenās lietas, kas ir kopīgas visām jomām, un tās ir, jebkurā gadījumā, nemainīgas gan attiecībā uz grāmatības jautājumiem, gan attiecībā uz nodokļu jautājumiem, gan arī attiecībā uz jebkuru citu jomu. Viena no tām lietām ir noteiktais eiro maiņas kurs, pēc kura Latvija turpmāk rēķinās no 1. Janvāra visus pārrēķinus veiks no latiem uz eiro. Un tas ir, kā jau tika pieminēts, 07.02.08.04. Nopaļošanas lietas tās ir visur vienādas, visās jomās vienādas, bet es pie tā vēl pieskaršos. Tātad, ja mēs runājam par nodokļiem, nodokļu jautājums regulē eiro ieviešanas kārtības likums 17., 18. un 19. pants. Šis likums ir tas, kas nosaka kopējo tiesisko rāmi pārējai Latvijas pārējai no Latvijas uz eiro. Specifiski par nodokļiem ir šie trīs panti, tomēr uz nodokļiem attiecās ne tikai šie panti, bet arī vispārīgie panti. Viens no tiem ļoti būtisks ir sastais pants, par kuru jau es minēju, jo šis pants nosaka to, kādā veidā ir noapaļojami konvertētie skaitļi, vispārējā pieeja un nodokļu aprēķinos pilnīgi noteikti. Vienīgā pieeja tas ir noapaļot ar divām zīmēm aiz komata. Katrs nodoklis, kas ir izrēķināts latos, ja viņu ir nepieciešams konvertēt uz eiro, pēc tam noapaļošana ir veicama ar divām zīmēm aiz komata. Ir arī 32. pants, kas nodokļu jomu skar, bet šis pants nodokļu jomu skar tanī nozīmē, ka normatīvo aktu grozījumos ir pieļauti tajos gadījumos, kad netiek radīta nelabvēlīga ietekme uz personu vai nelabvēlīga ietekme uz budžetu, ir pieļauta nopaļošana arī ar citu precizitāti. Par to es mazliet vēlāk vairāk pateikšu. Un tātad tā galvenā lieta, ko jūs pašā sākumā minēju, tas ir eiro ieviešanas kārtības likuma pirmā panta, pirmās daļas, pirmais punkts, kas nosaka, kas ir šis Eiropas Savienības padomes noteiktais maiņas kurs pret eiro. Un vēl viens pants, ceturtais pants, kas runā par tiesisko instrumentu nepārtrauktību. Lai skaidrotu to, kādā veidā nu, šīs tiesību normas ir piemērojams, lai vieglāk būtu uztverams, ir ilgi strādāts un ir sagatavots tāds nodokļu vadlīnijas eiro ieviešanai, kurās var šos jautājumus izlasīt arī jau iepriekš pieminētajā eiro mājas lapā. Var atrast šīs vadlīniju komplektu šobrīd aktuālāko. Tādēļ tas ir tas viens no informācijas avotiem, no kuriem, no kurā var neskaidros jautājumus, mēģināt noskaidrot. Bet atgriežoties pie tā, ko nosaka likums, tātad minēja 4. pants, runā par tiesisko instrumentu nepārtrauktību. Lai saprastu, kas ir tiesiskie instrumenti tieši nodokļu jomā, šajā slaidā jūs varat redzēt tādas lielas piecas grupas, tiesisko instrumentu grupas, kuras būtu jāsaprot, kā darbojās. Tātad viena grupa ir tiesību akti, tie ir visi Latvijas likumi, šobrīd es runāju konkrēti par nodokļu lietām, tātad nodokļu likumi, ministru kabineta noteikumi, ministru kabineta rīkojumi, arī pašvaldības aizstošie noteikumi. Tie ir tiesību akti, un šajos tiesību aktos konvertāciju no Latvijas uz eiro tiek veikta pieņemot grozījumus, apstiprinot tos noteiktajā kārtībā un nodrošinot, ka šie grozījumi stājas spēkā, var arī jauna tiesība akti stājas spēkā eiro ieviešanas dienā, tas ir 1. janvārī. Viena grupa ir iestāžu administratīvie akti. Ja mēs skatāmies uz nodokļu jomu, tad vairāk biežāk šeit ir runa par nodokļu administrācijas dažādiem
dažādiem administratīviem aktiem, lēmumiem, piemēram, par nodokļu revīzijas audita rezultātiem vai lēmumus par nodokļu samaksas termiņu pagarināšanu, kas ir varbūt izdots periodā, kamēr apgrozībā ir lati, skaitliskās vērtības, piemaksājumie nodokļi vai citas lietas ir noteiktas latos, bet ja šis akts vēl nav izpildīts līdz 1. janvārim, tad turpinot tā izpildi, nepieciešams šos tos skaitļus, piemēram, piemaksājumo nodokli konvertēt un maksājumu veikt eiro. Vēl ir tāds administratīvais akts, kas ir paziņojums par nekustamā īpašuma nodokli, kas skar jebkuru nekustamā īpašuma īpašnieku, kam ir pienākums maksāt nekustamā īpašuma nodokli, jo pašvaldības šo paziņojumu nosūta katru gadu sākumā, norādot maksājumu un nodokli. Jā, tā kā parasti šo paziņojumu nodokļu maksātājs saņem uz gada sākumā un maksājumu jāveic attiecīgajā gadā, tad varbūt tikai atsevišķas situācijas, kad paziņojumā par nekustamā īpašuma nodokli parādīs tos aprēķins par periodu, kurā ir apgrozībā lati. Tas ir tad, ja ir lauksaimniecībā izmantojamā zeme nav bijusi atbilstoši apstrādāta un par to ir papildus nodoklis uzrēķināts, ko parasti šī iekļauja paziņojumā nākamajā gadā. Līdz ar to šeit arī Latvijas aprēķinātais nodoklis būs pārrēķināms uz eiro un izmantojot visus tos pašus instrumentus, ko jebkurā citā gadījumā. Nākamā grupa, tiesisko instrumentu grupa ir tiesas nolēmumi. Nodokļu lietās ir pietiekami daudz dažāda veida. Tiesu lietas tiek apstrīdēt nodokļu administrācijas lēmumi un līdz ar to mums ir jāatcerās, ja spriedums par kādā nodokļu lietā ir taisīts periodā, kad apgrozībā ir lati, bet vēl nav izpildīts arī šeit, lai nonāktu pie maksājuma, kas ir jāizdara nākamajā periodā, kad apgrozībā ir eiro, ir nepieciešams tiesas spriedumā norādītās summas konvertēt, jo tiesa nesanāks vēlreiz, netaisīs jaunu lēmumu, neizdos viņu citās naudas vienībās. Un, līdz ar to tā ir šī lieta, kas jāsaprot abām pusēm, nodokļu maksātājiem, nodokļu administrācijai, nu, arī tiesai. Vēl viena grupa – līgumi. Un līgumi tā ir tāda tiesisko instrumentu grupa, kas skar mūs visus. Nodokļu jomā varbūt nav pārāk daudz īpašu specifisku līgumu, bet mums ir līgumi pašiem, kā fiziskām personām, gandrīz visiem, vai līgums, īres līgums, vai līgums par apsaimniekošanas līgums, vai darba līgums. Un šajos līgumos arī, protams, tās skaitliskās vērtības, kas ir norādītas latos, ir turpmāk izpildāmas, ir saistošas, līguma pārslēgšana netiek prasīta. Tādēļ šajā ziņā ir vienkārši jāprot pārrēķināt un nonākt pie tā skaitliskās vērtības no latiem pārējot uz eiro. Nu, varbūt droši vien arī cita veida tiesiskie instrumenti, jo ar tiesiskiem instrumentiem mēs saprotam tādus instrumentus, dokumentus, kas radīja kādas tiesiskas sekas. Tas ir nodibina, groza, konstatē vai izbeidz konkrētās tiesiskās attiecības vai konstatē faktisko situāciju. Tā kā katrā gadījumā, kad nāks saskaities ar šāda veida dokumentiem vai norunām vai kādu citu objektu, tad ir jāsaprot, vai šis instruments rada tādas tiesiskās sekas vai ne. Un attiecīgi tad arī jāsaprot, ka tanī gadījumā, ja viņi ir attiecināmas tiesiskiem instrumentiem, tad uz viņiem attiecas arī eiro ieviešanas kārtības likuma 4. Pāns. Tātad par tiesību aktiem. Nu, kā jūs minēju, tiesību aktos ir tiek veikti grozījumi, tiek sagatavoti tādā veidā, lai viņi būtu piemērojami un nepārprotams skaidri nodokļu maksātājiem, nodokļu administrācijai, sākoties jaunajam periodam 2014. Gada 1. Janvārī. Šobrīd jau likumi, kas bija nepieciešami, lai grozītu valūtas nosaukumu un skaitliskās vērtības nodokļu likumos jau ir pieņemti 19. Septembrī pagājušajā nedēļā.
Saima tos ir pieņēmusi un, acīm redzot, drīzumā pakāpeniski tie tiks publicēti. Ļoti intensīvs darbs notiek arī pie ministru kabineta noteikumu pieņemšanas, ministru kabineta rīkojuma pieņemšanas. Tātad par šīm lietām mazliet vēlāk jūs redzēsiet, kādi lieli saraksti ir šo noteikumu saraksti, kas tiek ministru kabineta sēdēs izskatīt un atbalstīt. Tā lieta, kas attiecas uz kursu, ir nemainīgi, kā jau es iepriekš minēju, jebkurā jomā, tādēļ es neatkārtošu tos nosacījumus, kas ir jāņem vērā, bet tas galvenais, ko tiešām gribētos vēlreiz uzsvērt, ka kurs nedrīkst tikt saīsināts, viņš ir jāņem visas sešas zīmes un jāveic dalīšana, nevis reizināšana ar kaut ko, jo netiek pieļauta šāda apgrieztā kursa piemērošana. Un nopaļošanas principi ir noteikti, kā jūs teicu, sastajā pantā likuma, sastajā pantā, un tie ir pietiekami skaidri un saprotami. Daži piemēri par to, kā nodokļu jomas skaitliskās vērtības Latvijas mēs paredzam nopaļot. Tātad ir vairāki tādi elementi, kas ir attiecībā uz nodokļiem apskatām, viens no tiem ir nodokļa likme. Lielākoties mums nodokļa likmes ir noteiktas procentuāli, bet ir arī daļa nodokļu, kuriem nodokļa likmes ir noteiktas absolūtos skaitļos. Šeit ir divi piemēri. Viens ir akcijas nodokļa likme alum no Latvijas 2,18 Latvijas uz 3,10 eiro pēc nopaļošanas šī likme tiek pārveidota. Otrs piemērs ir par uzņēmumu vieglo transporta līdzekļu nodokļu likmi, kas attiecas uz uzņēmējiem, kuri lieto vieglos transporta līdzekļus arī ne tikai dienas vajadzībām. Tā Latvijas noteiktā likme ir 30 lati, nopaļojot tā būs 42,69 eiro. Otra elementu grupa ir nodokļu atvieglojumi vai atskaitījumi. Šajā slaidā ir divi piemēri par neapliekamo minimumu, kas ir pensijas saņēmēja neapliekamais minimums. Šobrīd likumā par iedzīvotāju ienāk noteiktais lielums ir 165 lati. Ja pārietu uz skaitli eiro ar divām zīmēm aiz komatam, vajadzētu būt 234,77. Un vispārējais ar iedzīvotāju ienākumu nodokli neapliekamais minimums šobrīd noteiktais ir 45 lati, pārējot uz eiro, tas būtu 64,03. Eiro ieviešanas sakarā šeit nav tādas politikas izmaiņas plānotas, bet valdība ir jau lēmusi tieši par šiem arī lielumiem, ka tie tiek mazliet atšķirīgi nopaļoti, un tas jau pirmais, kas ir pensijas saņēmēja neapliekamais minimums likumā jau ir paredzēts 235 eiro. Savukārt neapliekamais minimums vispārējais, kas šobrīd 45 lati, tiks noteikts no 1. janvāra 75 lati apmērā. Bet šīs ir politikas izmaiņas, kam nav tieši saistība ar eiro ieviešanu, jo eiro ieviešanas sakarā netiek mainīta ierastā kārtība un politika, bet tiek nodrošināta viena naudas maksāšanas līdzekļa aizstāšana ar citu. Vēl tādi nodokļu elementi, kas ir, kuru konvertācija uz eiro var notikt mazliet brīvāk, nosakotos ar citu precizitāti, tie ir dažādi saistību lielumi, sliekšņi, kritēriji, nosacījumi, kas jāņem vērā, kuriem iestājoties notiek kaut kādas izmaiņas nodokļu maksātāju pienākumos. Šeit ir piemērs par pievienotās vērtības nodokļu maksātāja reģistrācijas slieksni, kas šobrīd Latvijas PVN likumā ir noteikts 35 tūkstošu latu apmērā, nopaļojot pēc konvertācijas šis skaitlis sanāk 49,851. Uzreiz jau var pateikt, ka likumā pievienotās vērtības nodokļu likumā paredzētais skaitlis būs 50 tūkstoši eiro. Viens no iemesliem tas ir ar šim šāda lieluma noteikšana ir tas, ka
arī padomes lēmumā, ar kuru Latvijai ir piešķirta atkāpi attiecībā uz reģistrācijas slieksni, noteiktais lielums ir 50 tūkstoši, jo vispārējais reģistrācijas slieksnis ir 5 tūkstoši eiro. Par citiem nodokļu elementiem runājot, ir arī dažādi intervālu robeži, kā piemēram likumā par nekustamā īpašuma nodokli, kur ir noteiktas dzīvojamo telpu nodokļu likmes, atkarībā no kadastrālās vērtības un šo kadastrālās vērtības intervāla robežu likumā latos ir 40 tūkstoši un 70 tūkstoši lati. Pēc konvertācijas uz eiro veselos skaitos izsakot, tās būs 56 tūkstoši 915 un 106,715. Tagad tie ir tādi piemēri, kā mēs nopļošanas rezultātā nonākam pie skaitļiem eiro. Bet kas ir svarīgi katram nodokļu maksātājam, katram cilvēkam saprast, ka, kā jau es iepriekš minēju, ierastā noteiktā kārtība ar eiro ieviešana netiek mainīta. Robežšķirtne tā diena, kad ir ieviests eiro, jo no tās dienas, kad ir ieviests eiro, visas lietas aprēķini, maksājumi tiek veikti eiro, līdz tam viss notiek latos. Tā vienīgā varbūt neskaidrība, kas varētu rasties, ir saprast, ko darīt ar tām atskaitēm, nodokļu deklarācijām, pārskatiem, kas tiek iesniegti par periodu, kad apgrozībā ir lats, bet tiek iesniegti jau tajā periodā, kad apgrozībā ir eiro. Tā galvenā lieta, uz ko vēlreiz gribu vērst uzmanību, ir tas, ka par periodu, kurā apgrozībā ir lats, tad latu periodā visi nodokļu aprēķini un arī vēlāk veiktie pārēķini, kurus pieļauj likums par nodokļiem nodevām veikt 3 gadu laikā pēc nodokļu maksāšanas termiņa, tie tiek veikti latos. Pats maksājums, ja tāds rodas, kārtējās deklarācijās noteikti būs nodokļu maksājums aprēķināts, bet arī piemaksājumais nodoklis, ja tāds rodas, tiek konvertēts no latiem uz eiro un maksājums tiek veikts jau eiro. Protams, piemērojot oficiālo pārējais kursu un noteiktos matemātiskos nopļošanas principus. Gluži vienkārši fiziski pēc 1. janvāra nebūs iespējams bezskaidrs naudas norēķinos izmantot citu valūtu, tas iepriekšējo valūtu, jo mums visiem kontos arī uzņēmējiem, arī fiziskām personām. Visiem kontos jau būs pārvērsti lati uz eiro, un līdz ar to visi norēķini būs iespējami tikai vienīgi eiro. Tad šeit ir piemērs par to, kā uz PVN deklarācijas taksācijas periodu pamata tāds piemēriņš, jo PVN ir tāda īpatnība, ka ir dažādi taksācijas periodi, pusgads, 3 mēneši, tas ir ceturksnis vai arī 1 mēnesis, un iespējams, ka gada sākumā, 2014. Gada sākumā būs tiks iesniegta gan par pusgadu deklarāciju tie nodokļu maksātāji, kuriem ir šis pienākums iesniegt tikai reizi pusgadā, gan par 3 mēnešiem, gan par 1 mēnesi. Jebkurā gadījumā, kā jūs iepriekš teicu, šī deklarācija ir aizpildāma latos, maksājums ir veicams, ja tāds rodas jau eiro. Tas pats ir arī saistībā ar pārēķiniem, ko var redzēt šeit, piemēru, šajā slaidā. Ir viena lieta, ko iespējams būtu nepieciešams īpaši pieminēt, jo tā attiecās uz tādu nodokļu administrācijai iesniedzamu dokumentu, kā ziņojumu par valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām no darba ņēmēja darba ienākumiem, iedzīvotā ienākuma nodokli un uzņēmējiem darbības riska valsts nodevu pārskatu mēnesī. Šis pārskats tiek iesniegts par katru mēnesi atsevišķi. Tad šeit tiek norādītas gan ziņas par sociālās apdrošināšanas iemaksām, gan par darbinieku ienākumiem, gan ieturēto iedzīvotā ienākuma nodokli un šo minēto uzņēmējiem darbības riska valsts nodevu. Šeit ir šajā ziņojumā arī paredzēta iespēja precizēt iepriekšējā pārskata perioda iepriekš iesniegtos rādītājus par darba ienākumiem un sociālās apdrošināšanas iemaksām.
Tādēļ 2014. gada, par 2014. gada janvāri iesniedzot šo ziņojumu, var izveidoties situācija, ka šajā vienā pārskatā, vienā dokumentā būs informācija dažādās valūtās, jo par 2013. gada decembri, 6. un 7. ailē, informācija būs norādāma latos, pārējās visas ailes būs aizpildāmas eiro. Faktiski šis ir vienīgais pārskats, kurā šāda veida nepieciešamība rodās un arī vienīgā reize, kad būs dokuments aizpildīts dažādās valūtās. Daži īpašie nosacījumi, kas skar akcijas nodokļu marķējumus uz cigarešu iepakojumu, saistīts ar to, ka uz cigarešu paciņām ir tiek līmētas virsū akcijas nodokļu markas, uz kurām tiek norādīta maksimālā mazumtirdzniecības cena. Tad, protams, periodā, kamēr apgrozībā ir lati, uz šīm markām ir cena latos, pēc tam, kad būs apgrozībā eiro, būs situācijas, kad vēl visas cigaretes, uz kurām ir maksimālā mazumtirdzniecības cena norādīta latos, nebūs mazumtirdzniecībā realizētas. Tas nozīmē, ka viņa realizācija varēs turpināties, jo pirmkārt, piegādājot mazumtirdzniecībā jau akcijas nodoklis ir samaksāts, jo šī marka kalpo par instrumentu, lai noteiktu akcijas nodokli, un nav paredzēta ierobežojuma, cik ilgi mazumtirdzniecībā šīs cigaretes varēs turpināt tirgot. Markas jau ir iespējams no jūlija pasūtīt un arī saņemt jau. Tiklīdz šiem pasūtījumi ir sagatavoti un jau gatavot laišanai apgrozībā cigaretes ar akcijas markām, uz kurām maksimālā mazumtirdzniecības cena ir norādīta eiro. Uzņēmuma ienākuma nodoklim ir viena tāda īpatnība, ka avanses maksājumi tiek aprēķināti pamatojoties uz iepriekšējā gada taksācijas gada deklarāciju, un līdz ar to, piemēram, 2013. Gadā aprēķināti avanses maksājumi līdz gada beigām, kas tiks veikti latos, pēc 1. Janvāra būs arī konvertējami nemainot aprēķinu, vai arī mainot aprēķinu, ja ir pamatots iemesls, bet jebkurā gadījumā tie saskaņotais ar ieņēmu dienestu aprēķinis būs jākonvertē no latiem uz eiro un jāturpina maksāt avanses maksājumu noteiktajā lielu kārtībā, tikai jau citā valūtā. Par uzņēmuma ienākuma nodokli vēl gribētu piebilst to, ka deklarācija, tāpat kā gada pārskats, uz kuru pamata uzņēmuma ienākuma nodokļa deklarācija tiek sastādīta, būs jāsastāda veselos eiro. Šis ir vienīgais izņēmums, jo pārējos visos gadījumos un visiem nodokļiem tāpat tiek lietotas divas zīmes aiz komata. Par iedzīvotā ienākuma nodokli šeit tāds piemērs, kas varbūt netik daudz skar uzņēmējas, bet fiziskās personas, kas paši veids darījums ar viņiem kapitāla aktīviem, un līdz ar to, ja ir nopelnīts uz šādu īpašumu realizācijas, ir nepieciešams noteikt apliekamo ienākumu, tas ir kapitāla pieauguma, lai saprastu, cik liels nodoklis jāmaksā. Ja tāda vajadzība ir, šajos divos slaidos var to redzēt un saprast. Tālāk gribētu īsu brīdi veltīt tādam apskatam, lai saprastu, kas šobrīd tad ir noticis ar nodokļu normatīviem aktiem, kas saistībā ar eiro ir gatavošanā un arī jau pieņemti. Kā jau tika minēts, nodokļu nodevu likuma grozījumi Saeimā visi ir pieņemti 19. septembrī. To nav pārāk daudz, tikai 17 no kopējiem pieņemtajiem 114 likuma grozījumiem. Bet, ja mēs skatāmies tālāk uz sarakstu, kas ir ministru kabineta noteikumi, es neanalizēšu visos noteikumos izdarītās izmaiņas, bet tas tā, lai būtu rastos priekšstats, sākot no šī slaida līdz diezgan, laikam, 38. slaids būtu,
ir saraksts ar tikai 24. septembra ministru kabinetas sēdē, 17. septembra ministru kabinetas sēdē un 10. septembra ministru kabinetas sēdē pieņemtajiem ministru kabineta noteikumiem, kas saistās ar nodokļu, attiecībās saistās ar eiro, bet saistās ar nodokļu jomā. Un šis saraksts šobrīd šeit man ir 47, bet ar pārēju uz eiro saistītie normatīvie akti, tiesību akti, ministru kabineta sēdēs kā atsevišķa sadaļa jau tiek skatīti sākot ar 16. jūlijas sēdi, un šis saraksts, protams, ir daudz garāks, jo kopējais normatīvo aktu grozījumu un normatīvo aktu skaits bija 800, kad tika skaitīts, bet tas attiecās visām jomām. Viens no jautājumiem, kas vakar ir ticis ministru kabineta sēdē apstiprināts, tas ir ir pieņemti grozījumi noteikumos par iedzīvotāju ienākumu nodokļa papildu atvieglojumiem invalīdiem, politiski represētām personām, nacionālās pretošanās kustību dalībniekiem. Un šeit šī slaidā mēs varam redzēt, kādas izmaiņas attiecībā uz neapliekamā minimumu un nodokļu atvieglojumu apmēru pēc saskaņā ar valdības lēmumiem ir paredzēts, jo šeit ir tās izņēmuma situācija, kad nenotiek tieša konvertācija tikai ar nopaļošanu iz divām zīmēm, bet tiek izteikti šie skaitļi veselos eiro un ar nelielu palielinājumu dažos gadījumos uz augšu. Piemēram, kā jūs minēju iepriekš, neapliekamais minimums būs nevis 64,03 eiro, bet 75 eiro mēnesī. Pensionāri neapliekamais minimums no 165 uz 235 eiro. Vislielākais paaugstinājums ir gaidāms attiecībās nodokļu atvieglojumiem par apgādību esošu personu, kas no 80 latiem šobrīd tiek paaugstināts uz 165 eiro. Ja netiktu tāds paaugstinājums pieņems, tad tas būtu tikai 113,83 eiro. Un arī tikko manas pieminētajos ministru kabineta noteikumos par nodokļu papildu atvieglojumiem personām ar invaliditāti un politiski represētās personas status arī noteiktie mēneša neapliekamās summas, tas ir papildu nodokļu atvieglojumi, ir paaugstināti uz augšu nopaļojot. Līdz ar to tiek iegūts neliels palielinājums. Iedzīvotāji ienāk nodokļu likumā. Ir diezgan daudz skaitļu, kas ir izteikti skaitliskās vērtības latos, un šeit varbūt nekavējoties pie pilnīgi visām izmaiņām ilustrācijai var redzēt, kādas konvertācijas ir bijušas piedāvātas un kas ir apstiprināts Saeimā. Tātad tāds piemērs kā dzīvības, veselības vai nelaimes gadījuma apdrošināšanas prēmijas gadā, ko drīkst atskaitīt no darbinieku apliekamā ienākuma, noteiktais 300 latu skaitlis ir ļoti precīzi tiek konvertēts uz eiro. Tāpat ļoti precīzi tiek konvertēts arī neapliekamais ienākums no lauksainītiskās ražošanas un līdzīgām darbībām. Mazliet ar lielāku tādu precizitāti līdz veselam eiro tiek konvertēts neapliekamās vērtības balvām. Tie ir divi piemēri 100 lati uz 143 un 1000 lati uz 1423 eiro. Tepat laikā, piemēram, saimnieciskās darbības veicējiem kritēriji noteikti arī tiek līdz veselām vienībām nopļots un tā tālāk. Tā ka jāatzīmē tas, ka ne visi skaitļi, kas šobrīd latos ir vienādi pēc to konvertācijas dažādos nodokļu likumos, būs pilnīgi vienādā vērtībā. Tādēļ aicinu visus nodokļu maksātājus rūpīgi sekot tam, kas ir likumos noteikts, lai nevadītos no pieņēmuma, ka 100 lati vienmēr būs 143 eiro vai arī citas skaitlis, jo, piemēram, likumā par nodokļiem nodavām 100 lati tiek
pārveidot par 150 eiro tajā gadījumā, kad ir runa par tiem nodokļu maksātājiem, kuriem ir nodokļu parādi un kuri līdz ar to, par kuriem tiek publiskota informācija, ieņem dienesta mājas lapā. Tātad tas ir šis nodokļu parādnieku saraksts. Tad nevis 143 eiro, bet gan 150 eiro ir slieksnis, no kura turpmāk no 1. janvāra nodokļu maksātājs, kurš nav savas saistības nokārtojis, varēs iekļūt šādā sarakstā. Iespējams, ka interesanti ir arī saprast, kādas prasības būs nodokļos likumā par nodokļiem nodevām noteiktas tiem, kuriem ir pienākums skaidrā naudā veiktos darījumus deklarēt, jo šobrīd noteiktais slieksnis, kad visiem darījuma partneriem, kas veic saimniecisko darbību, ir jādeklarē savi darījumi, skaidrā naudā ir 1000 latu, no 1. janvāra tas būs 1500 eiro, kas arī nav tieši precīzi konvertācija, bet gan paaugstināts uz augšus, tātad radot iespēju darījuma partneriem mazliet lielākus darījumus nedeklarēt. 5000 latu tas ir robeža, kas ir noteikta, kuru nedrīkst, pēc kuras vairs nav atļauts vispār veikt skaidrās naudas darījumus darījuma partneriem saimnieciskās darbības ietvaros. Un 2000 latu tas ir slieksnis fiziskām, ja tiek veikt darījumi ar fiziskām personām, kuras neveic saimniecisko darbību, bet arī ir pienākums deklarēt šos darījumus. Tā ka šeit arī šie skaitļi ir palielināti, paaugstināti uz augšu nopaļojot. Par uzņēmumu ienākumu nodokli. Uzņēmumu ienākumu nodokli arī ir vairāk skaitļi, kas ir tiek pārveidot no latiem uz eiro. Viens no šiem skaitļiem ir reprezentīvā viegla automobīļa vērtības pievienotās vērtības nodokļa, kas ir noteikti 25424 lati. Tiek diezgan precīzi pārveidots uz eiro, tikai atmetot centus. Un, tā kā šis skaitlis šobrīd izskat būs no 1. janvāra 36175. Ir uzņēmuma ienākuma nodokļa likumā pants, kas nosaka atbalstāmo investīciju projektu nodokļu atlaidi. Šeit ir dažādi lielumi kritēriji tam, ka ar kādu ieguldījumu apmēru ir kāda nodokļa atlaide piemērojama. 35 miljoni latu tas ir robežs šķirtni, kas tiek pārveidot uz 50 miljoniem. Eiropa savukārt ieguldījuma apmērs, kas ir noteikti attiecīgā projekta ietvaros jāveic, 3 miljonu latu tiek konvertēts ar visām zīmēm aiz komatu. Līdz ar to, kā jau es iepriekš teicu, ir jāsako tam, kādā veidā konvertācija likumos ir veikta, lai nekļūdītos, jo nevienmēr viens un tas pats skaitlis dažādos likumos būs konvertēts vienā veidā. Ļoti daudz dažādu rādītāju ir pievienotās vērtības nodokļa likumā, iepriekš jau pieminētais reģistrācijas slieksnis un arī līdz ar to darījumu ar nodokļu aptiekamās vērtības noteikšana, kas ir šobrīd 35000 latu, būs 50000 eiro gadījumu, kad veicot iegādes Eiropas Savienībā jāreģistrējās arī tiek nopļots uz augšu, jo arī šis slieksnis ir tāds, kas ir noteikts Eiropas Savienības direktīvās un direktīvās, kā zināms, šie skaitļi tiek noteikti eiro. Varbūt katram, kas kaut kur dodas, un ne tikai uzņēmējiem, bet arī jebkuram citam ceļotājam, ir svarīgi, cik liels ir neapliekamais slieksnis precēm, ko ceļotājs ieved personīgajā bagāžā. Un šeit ir trīs rādītāji, 210 lati šobrīd, tas ir, ja ceļojot pa savu zemi, tad var ievest neapliekot ar pievienotās vērtības nodokli personīgajā bagāžā preces līdz 210 latu vērtībai, turpmāk tas būs 300 eiro, ceļojot ar gaisa vai jūras transportu 300 latu šobrīd, šis slieksnis ir no 1. janvāra tas būs 430 eiro,
Savukārt personām, kas ir jaunāks par 15 gadiem, šis slieksnis ir zemāks, šobrīd 200 latu, turpmāk 285 eiro. Nosacījumi reģistrācijai ir vairāki, jo ir ne tikai parasts nodokļu maksātājs, bet varbūt arī pievienotās vērtības nodokļu grupa reģistrēta, tā ir savi nosacījumi. Varbūt arī fiskālā pārstāvja lomā nodokļu maksātājs uzstāties, arī tiem ir savi nosacījumi. Un tiešām ir jāsako tam, kā šie skaitļi ir konvertēti, lai saprastu, kurā brīdī tāds pienākums vai tiesības rodās. Par pārmaksātā PVN atmaksāšanas nosacījumiem arī iesaku nodokļu maksātājiem pievērst uzmanību tam, ka šie nosacījumi ir konvertēti ļoti precīzi ar divām zīmēm aiz komata, un līdz ar to šeit, protams, priekšnodokļu maksātāji tas ir daudz skaidrāk, ja viņš var pats izsakot, kurā brīdī viņam rodās iespēja saņemt pārmaksāto PVN atpakaļ parastajā kārtībā. Ir arī tādi nosacījumi, kas attiec uz vienkāršotā nodokļu rēķina izsniegšanu. 100 lati šeit ir noteikti kā 143 eiro, no 1. janvāra 20 lati kā 29 eiro. Un arī pievienotās vērtības nodokļa likumā ir dažādi veidi īpašās kārtības, atvieglotās kārtības maksāšanai. Piemēram, tie nodokļu maksātāji, kas var pretendēt uz tā saucamo maksāšanas kārtību pēc kases principu, tas ir maksāt nodokli tad, kad ir saņemti arī darījuma partneru maksājumi, tad šeit noteiktais slieksnis, apgrozījums slieksnis ir 70 tūkstoši lati, kas turpmāk būs 100 tūkstoši eiro, kas ir arī nopļījums uz augšu. Un tādēļ kopumā ņemot, šeit, protams, iztrūkst apskats par citiem nodokļu likumiem, bet es domāju, ka ieskats, kādas izmaiņas ir notikušas no šī rodas, un aicinu, kā jau iepriekš teicu, nodokļu maksātājus sekot, lasīt arī to, kas likumos ir noteikts, lai atvieglotu savu dzīvi pēc eiro ieviešanas un nepieļautu kaut kādas kļūdīšanās. Paldies jums par uzmanību!